Šī rītā. Halleluja. Halleluja. Labrīt! Tiem, kas šeit ir. Bībeles esam līdz paņēmuši, neesam. Tas nekas. Pagaidām. Parunāsimies par interesantām lietām. Šodien brīnišķīgs rīts bija. Skatu rītu brīnišķīgs rīts. Halleluja. Labrīt visiem tie, kurus tur mūs skatās. Šodien būs interesanta tēma. Interesanta tēma būs šorīt. Klausieties uzmanīgi. Paskatīsimies apkārt, man dārgie. Mēs redzam norūpējušos cilvēkus. Diemžēl tāda ir mūsu pasaule, ja? Kas skrien un dara visādus darbus. Nu kāds, kuram tas darbiņš ir? Viens strādā dienām, viens strādā naktīm, viens strādā visādus cauru nedēļu, bez brīvdienām. Bet cik cilvēku domā par dzīvi? Cik cilvēku domā par nākotni? Cik cilvēku domā par mūžību vispār kā tādu? Man liekas, ka nevienam laika uz to neatliek. Cik rūpējās par savu vecumu vispār? Vai domā vispār, ka tu paliksi drīz vecs? Lielākā daļa pasaules nedomā, ka viņš paliks vecs. Viņš domā, ka būs pensija un ko darīt tagad pensijas vecumā vēl. Ka var jauns, viņš vispār nedomā par nākamo brīdi, par nākamo dienu vispār. Principā tā arī var jābūt. Nav jādomā par rītdienu, bet jādomā par tagad. Jo mēs tagad neveidojam, nevis nākotni, vai ne? Jā, bet kas notiks, ja tev pēkšņi atnāks nāve? Ui, par tādām lietām labāk nerunā, nepiesauc nelaimi, ja? Bet tu esi padomājis par savu nākotni. Tu esi padomājis par to, kur tu aizies, ja tajā brīdī tu nomirsi šodien. Tu esi padomājis. Es stipri šaubos, ka lielākā daļa vispār par to domā. Lielākā daļa domā par citu. Lielākā daļa domā par to, kā man izdzīvot, ar ko dzīvot, kā dzīvot. Vai vispār jādzīvo, kā es dzīvoju. Bet redz, kurš aizdomājās par to, kas būs pēc nāvis. Es lielāko tiesu nedzirdu, un ja sāc runāt, kas būs ar tevi pēc nāvis, neviens neko nesaka, viņš saka, labāk par to nerunāsi. Un tieši par to mēs arī šodien parunāsim. Lūk. Un ir izēja. Es saku, ka ir izēja. Vienam ir izēja. Lai tev būtu nākotne un tava mūžība, lai paliktu tavās rokās. Un tas ir Jēzus Kristus. Cits ceļ nav. Sakat jūs man, ko gribat? Sakiet, kā jūs gribat? Bet nākotnes nav tev, ja tev nav Kristus. Mans tēma nosaucās, ņem savu krustu un seko man. Mateja evaņģēlijā 8:34. Mācies pie manis, nākiet pie manis visi, kas pūlaties un esat apgrūtināti. Lūk, jūs visi esat apgrūtināti, jūs visi esat rūpēs, norūpējušies. Viņš saka, izēja. Nākat pie manis. Visi, kas pūlaties un esat apgrūtināti. Es jūs atspirdzināšu. Kur jūs pasaulē esat atspirdzinājumu? Alkoholā. Nikotīnā. Izpriecās. Nu, tur tikai tu savu dvēseli atspirdzināsi. Bet ko tu vēl vari izdarīt? Neko vairāk. Nekas vairāk nebūs. Tālūk, tā kā skatīsimies tālāk, ko saka vārds. Ņemiet manu jūgu uz sevi un mācieties no manis. Lūk, viss avots. Jo es esmu lēnprātīgs un pazemīgs sirdī. Pazemīgs sirdī. Un jūs atradīsiet mieru savām dvēselēm. Ko mēs meklējam katrs? Ko? Kurš var pateikt? Tieši tā, mieru savām dvēselēm mēs meklējam. Un tāpēc mēs lienam visur, lai tikai kaut kādā veidā nomierinātu savu dvēseli, apmierinātu sevi. Bet kāpēc?
Jūs esat uzdevuši šo jautājumu. Vai tad tikai tas ir, kas ir? Vai tad tikai pudelē? Vai tad tikai kaut kādās izpriecās, kas nesaistās ar garīgo pasauli, ir kaut kāds mierinājums? Nu, ja saistās, tas saistās ar burvestībām, ar visādiem ārprātiem. Tālūk. Tas ir neriktīgi, nepareizi. Un tās ir briesmas, ka cilvēks meklē visur citur, tikai ne Kristu savu mierinājumu. Un viņš vēl saka, jo mans jūks ir tīkams un man nasta viegla. Kāpēc viņš to saka? Tāpēc, ka viņš zina, ko viņš runā. Kā tas ir viegla uzdosiet? Nu, es taču dzīvoju vienā murgā. Kāda tur nasta ir viegla? Kāds tur jūks ir viegls? Nekā viegla tur nav. Paliek tikai grūtāk. Pareizi. Jā, paliek tikai grūtāk. Paliek tikai grūtāk. Arvien grūtāk un grūtāk un grūtāk paliek. Un tieši tāpēc jau tev arī ir jāmeklē kaut kas vairāk nekā tikai pasaulīgi mierinājumi. Vai ne? Vairāk problēmas rodas, spiedienu un viss pārējā. Tāpēc, ka mēs domājam visi vēl pa vecam. Tu pieņem Kristu, kurš pieņem. Un vienalga, tu domā vēl pa vecam. Kāpēc tu domā pa vecam? Tāpēc, ka tu vēl neesi nomainījis to veco cilvēku. Bet ir jābūt savādāk. Tu ej un dod viņam savas nastas, jo viņš ir teicis, jo mans jūks ir tīkams un man nasta ir viegla. Un vēl viņš psalmos saka, met savu nastu uz to kungu. Viņš tevi uzturēs taisnu. Viņš neļaus nemūžiem taisniem šaubīties. Lūdzu, ko viņš saka tālāk. Viņš saka vēl lūdzu. Psalmā 55:23. Man met savu nastu uz mani, met taisni savu nastu. A, ko tu vari, dārgais cilvēku, mest savu nastu uz ko? Tev nav uz ko mest savu nastu. Tev nav kam viņu mest, jo tev nav kam viņu dot to nastu, vai ne? Viņam nav kam dot, tāpēc jūs maldaties, tāpēc jūs meklējat visādas lietas, kuras nesaistās ar Dievu. Jo Sātans ir gudrs, viņš tev dod tieši to, ko tu gribi. Jo tieši tas, kas tev ir visvairāk vajadzīgs, viņš tev arī iedos tanī brīdī. Jo tu neskaties uz garīgām lietām, bet skaties uz dvēseliskām lietām, kas nav pareizi. Tāpēc arī ir visvairāk noslēpta kristietība, paslēpta viņa un uztaisīta par neko nevajadzīgu. Tālūk ir. Bet Jēzus ir devis mums šo uzvaru. Viņš ir teicis, nākat pie manis. Lūk, viņš saka. Bet reka cilvēks saka, bet man daudz laba ir pasaulē. Priekš kā man tavs Kristus? Nu, bet padomā, dārgais, ja tev pasaulē grūti, tad domā, ka pie Kristus atnāks, tev būs vieglāk. Nebūs, bet tev ir kas? Tev ir cerība. Mūžīgā cerība ir. Ir šī cerība. Tā. Viņš teica, nāc pie manis. Un ja Dievs tev to saka, tad, ja tev kāds biznesmenis pateiks, nāc pie manis, es tev maksāšu kārtīgu algu, tev būs dzīvokli iedošu, tev iedošu mašīnu, tev iedošu visu, ko tagad arī piedāvā daudzas firmas, ja? Par kārtīgu strādnieku, vai ne? Tad cik daudz vairāk tev Dievs var iedot? Tā visa. Un tu piekrīti, ka šeit pie tā biznesmeņu, vai ne? Tu viņu meklē, tu viņam tiešām dod. Tu viņu meklē. Tu viņu atrod un dod viņam. Pareizi. Tā arī ir. Bet tad, kad tu atnāc pie Kristus, tev ir daudz lielāka cerība. 1. Tesaloniķiešiem 5:21 saka, pārbaudi visu to, kas labs, paturi. Lūdzu, tādā gadījumā, ja tu esi brālu māsu kristietis, tev jāskatās, kas ir labs, to turi, kas nav slikts, to neturi. Tā ir reliģija vistīrākā, ka pasaka, tev jāpamet tagad ir viss un nekas nav jādara, tikai netuvojies nevienam grēciniekam. Kurā vietā tas ir teikts Bībelē? Bībelē teikts, taisn otrādi Pāvils savās vēstulēs saka, ar pasauli jums ir jābūt pasaulē, bet nav jādzīvo viņā, nav jābiedrojās ar visiem pasaulē. Tālūk, mēs esam Dieva kalpi, mums jākalpo šai pasaulē. Ko te jūs iedomājaties? Sektu uztaisījāt un nevienu iekšā nelaižat. Tas, kas smirda ar alkoholu,
kas ir narkotikās, tad tev jāpalīdz viņam. Taču tam jau tu esi šī pasaulē. Pārbaudi visu, to, kas labs patur, un pārējais viss tev ir jāizmēž vienkārši ārā. Jo mazāk tev būs tavā iekšā šo te visu lietu, kas ir tev, jo vieglāk tev būs dzīvot. Jo vieglāk tev būs dzīvot, jo vieglāk tev ies uz priekšu visas lietas. Tev tas ir jāsaprot. Jo ir teikts atkal Bībelē, Lūkas evaņģēlijā 6:62. Jēzus viņam sacīja, neviens, kas savu roku pielic sērklam un skatās atpakaļ, nav derīgs Dieva valstībai. Arī šī problēma ir brāļiem māsām. Viņi skatās uz pasauli, viņi skatās, ka tur bija labāk. Priekš kā man tavs Kristus? Vispār es nožēloju, ka es pieņēmu Kristu. Es tādas lietas dzirdējis. Man tagad vēl grūtāk palika, man tagad vēl sliktāk palika, man viss pazuda, man viss bizness aizgāja, man viss aizgāja. Bet viss ir tapis jauns. Kā tu iedomājies iet uz priekšu? Jo padomā pats, tie, kas nezin, ja tu ār zemi, tas ir uzliec uz ārkla rokas, sevišķi tā, ka dobas jātais ir. Es pats sāris, es zinu, ko tas nozīmē. Ja tu tikai paskatīsies uz atpakaļu, tev vaga aizies šķībi greizi. Dievs ne par velti runā tādas lietas. Viņš zina, ko viņš runā. Tāpēc tev vienmēr jāskatās uz priekšu, tev nav laiks skatīties uz sāniem vai uz aizmuguru vēl jau vairāk. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē vienkārši lietu. Pamet visu tas, kas tev bija aizmugurē. Un skaties visu laiku uz priekšu. Skaties uz to dobi, lai viņa taisni aiziet. Nekad nelaid ārā no rokām ārklu, jo tas būs tev ļoti slikti. Tu sabojāsi gan savu pagātni, tu sabojāsi gan savu nākotni, gan tagadni, tajā brīdī, kur tu dzīvo. Jo tu nezini, tu neredzi vagu, jo tavs cerība nav Dievs. Un tas ir ļoti slikti. Bet ir šī cerība, viņš iedevis mums ir cerība, būt pie viņa. Jo ir rakstīts, jo Dievs, 2. Korintiešiem 5:19, jo Dievs savu Kristu samierinājis pasauli ar tevi. Nepieskaidītams tiem viņu grēkus un ielikdams mūsos samierināšanās vārdu. Jūs varat saprast, ka jūs pieņemat Jēzu Kristu, lai kas ar jums arī notiek. Jūs esat samierinājušies ar Dievu. Nedomā, ka tu tagad negrēkosi, nedomā, ka tagad tu nekritīsi, nedomā, ka tev tagad viss ies super-puper, kā mūs mācīja 90. gados. Mums šito te muļķību mācīja, ka tagad tu pieņemsi Kristu, ar tevi viss būs kārtībā. Nu nebūs kārtībā, es tev varu uzreiz pateikt, dārgais brāli, māsa. Vai tas, kas pieņems tikai Kristu vēl? Nedomā, ka tev būs vieglāk. Jā, tev vieglāk būs, tev būs cerība iedota, tu varēsi iet uz priekšu, tu varēsi meklēt viņa vaigu, tu vienmēr, kad tev būs grūti, tu varēsi atnākt pie viņa vaiga, un viņš tev palīdzēs, kā mēs sākumā lasījām, viņa nasta ir viegla. Bet kāpēc viņa ir viegla? Tieši tāpēc, ka tu ej pie viņa, visu laiku meklē, tavs avots un mērķis ir viņš. Tas ārklis, ko tu turi, tu redzi priekšā Dievu. Viņš visu laiku tev palīdzēs, viņš iedos tev atbildes. Viņš iedos, es varu liecināt no rīta līdz vakaram, kā Dievs mani palīdzējis. Kad mani bijis ļoti grūti. Es viņam palūdzu palīdzi, nepaiet 10-20 minūtes, viņš mani palīdzēs, es taisni redzu, kā viņš man palīdz. Tās ir muļķības, ka Dievs tev nepalīdz. Tādā gadījumā tu neesi ar viņu. Kā tas būt ir ar viņu? Visu laiku censties būt blakus viņam, lasīt vārdu, lūgties. Nekas vairāk nav vajadzīgs šī dzīvē tev. Neskaties uz to, kas ir bijis. Aizmirsti. Pats personīgi dzēs savu pagātni. Pats personiski. Neviens tavā vietā to nevar izdarīt. Tev pašam jāizdzēš pagātni. Atstāj viņu. Kā to izdarīt? Es te pateikšu viens princips. Lasi
Bībeli. Klausies Bībeli, tagad tik daudz ir iespēju, lai atstātu pagātni, jo tava zemapziņa pilna ar pagātni, dzēs viņu ārā. Klausoties Bībeli, lasot Bībeli, lūdzoties, esot ar viņu klātienē, tas arī nozīmē būt ar viņu. Sarunājies ar viņu no rīta līdz vakaram. Tagad tu esi izdzēsis, tas nozīmē, ka tagad ir sākusies jauna lapuse mūsu dzīvēs. Lūdzu, 2. Korintiešiem 5:17 saka, tātad, ja kas Kristū, tas ir jauns radījums. Vecais ir pagājis, lūk, viss ir kļuvis jauns. Lūdzu, tā kā tad, kad tu pieņem Jēzu kā savu kungu un esi samierinājies ar viņu, tu esi pilnīgi jauns radījums. Protams, tev sākumā būs šoks. Sākumā tev neies. Sākumā tev būs grūti. Sākumā tev, protams, viss būs šķērsā. Bet tas nenozīmē, ka tagad jāpamet to ārklu zemē un jāiet ir jāmeklē cits variants. Nu, nebūs cita varianta. Tu jau esi pieņēmis Jēzus. Tādā gadījumā tev ir jāsāk tagad mainīties, jāsāk iet uz Kristu. Jāiet personiskās attiecības jāmeklē. Neko citu tu nevari meklēt. Tikai personiskās attiecības. Āmen! Tas, kas ir sapratis to, tas zina, ko tas nozīmē. Jo tikai personiskās visvairāk sātans uzbruk uz divām lietām. Uz tavu intīmo dzīvi, kā mēs pagājušajā dievkalpojumā runājām, lai tu nedzirdētu Dievu, lai tu neietu pa viņu. Tā kā faraons, tad, kad Dieva bērni gribēja iziet no Ēģiptes zemes, ja, un viņi teica, mēs gribam iet pielūgt Dievu. Ko teica faraons, kas bija kā sātans? Ja? Viņš teica, es jums iedošu divu tik daudz darbu. Atceries, tad, kad tu pieņemsi Kristu, tev divu tik daudz viss sāksies. Bet tas nenozīmē, ka nav cerība. Viņi vienalga izgāja no Ēģiptes zemes. Un kas dabūja pa pakaļu? Faraons un viņa kalpiņi. Viņi dabūja ciest un ļoti spēcīgi. Viņiem pat visi pirmdzimtie nomina. Kā ir teikts, sākot no lopa un beidzoties ar bērniem. Visi tika novākti. Ne tikai bērni, visi pirmdzimtie tur bija novākti. Visi. Jauni, veci, vidēji. Tālūk. Tā kā, bīstam ir neiet ar Dievu. Un tas, kas neiet ar Dievu, viņam ir slikta dzīve. Un jūs varat man runāt, ko teikt. Kā arī teikts ir vienā labā vietā, un es viņu vienmēr runāšu un vienmēr teikšu. Tavs cietums var būt arī tava bagātība. Amen. Un tādu ir ļoti daudz. Un viņam vēl tik spēcīgi sagroz. Nu, paprast kādam no miljonāram, vai viņam ir laba dzīve. Kā viņš garīgi jūtās, kāda viņam ir personiskā dzīve. Pajautā. Es diezinu, vai viņš tev gribēs stāstīt. Mums ir jāraizējās par tagadējo dienu. Arī vēl viena kļūda, jo mums, brāļi, māsas, ir. Mēs domājam par rītdienu, par aizparītdienu un gadu uz priekšu. Vai par vakardienu un aizvakardienu, kas notika. Bet kuri tagad ne un kuri tagad tava dzīve? Un Dievs mūs māca arī tālāk. Mums nav laiks skatīties atpakaļ un domāt par to, kas tur bija, labs vai slikts. Mums pietiek, ko darīt jaunajā radījumā. Sāc mainīt savu dzīvi, kad tu pieņem Jēzu. Tāpēc viņš saka, ņem manu nastu, ņem lūdzu. Mateja evaņģēlijā 6:36 teikts, tāpēc neairaizējieties par rītdienu. Rītdien rūpēsies pati par sevi, katrai dienai pietiek savu rūpju. Lūdzu, rūpēties par šodien, meklējiet šai dienai svētības, meklējiet šai dienai risinājums, meklējiet šai dienai to, kā pakalpot kādam. Meklē savu kalpošanu, meklē savu dzīvi, meklē savu aicinājumu Jēzu Kristu, nevis lien kādā citā vietā. Tad, kad mēs pieņemam Kristu kā savu glābēju, mēs paliekam arī no iekšpuses pilnīgi citi. Tas arī ir fakts. Tu pat neapjaut, ka tu esi cits radījums, ka tu esi cits cilvēks vispārībā. Tu esi pilnīgi izmainies. Tavs prāts vēl nevelk līdz tam, kas notika tavā iekšienē. Tur svētais gars tagad ir saimnieks. Tagad viņš tur sāk darboties, un tevī uzrodās šīs divas balsis. Tagad nesaprotu vispār neko, kas notiek. Tavā dzīvē notiek kašmars, kā krievi saka, krieviski runā. Notiek tavā dzīvē murgs. Protams, murgs būs sākumā, bet jābūt ir
Jābūt ir cerībai uz viņu. Jauns radījums ir pilnīgi cits cilvēks. Kaut arī paša ķermenī. Tavs domas, tavs manieres, pat ēšana būs cita. Viss sākot no augšas, beidzot līdz apakšai. Tu būsi pilnīgi cits cilvēks. Tāpēc arī Dievs saka, ja tu uzņemsies viņa nastu, tu dzīvosi. Man bija grūti, teikšu, kā ir, es arī nesapratu šo lietu, kā tas ir uzņemt viņa nastu. Tas nenozīmē, ka tagad ir jādara to, ko viņš dara. Tev tas nav jādara, tev jātiek ar sevi ir galā. Un tagad mēs nonācām pie tā, kā tikt ar to galā. Tev ir jāatrod. Pats galvenais ir tā visā atrast tos, kas tev palīdzēs. Visu saprast, iet uz priekšu. Iet jaunajā. Tādā gadījumā tev ir jābūt kādi līderi, tev jābūt tie cilvēki, kas gājuši jau ir pa priekšu un kurus tu redzi sekmīgus esam. Tādiem tu vari prasīt, bet tie, kas dzīvo nepareizi dzīvi, tiem gan labāk neprasīt. Neko. Tāpēc, ka viņš pats nezina, kā to visu risināt. Bet ja tu redzi kādu, kuram tu varētu pieiet, un ka tu jūti, ka tiešām tu vari ar viņu sarunāties, sadraudzēties un iemācīties no viņa daudzas lietas, tas būs ļoti svētīgi. Protams, vispirms prasi un lūdz Dievu, lai viņš tev iedod šos cilvēkus, kā mēs to darām. Viņš mums ar savā laikā iedeva cilvēku, kas palīdzēja mums tikt ar visu galā. Bet tev ir jābūt šis cilvēks. Jā, Dievs ir labi, bet tu jau nedzirdi viņu. Tur jau tā lieta. Jēkabs 1,5 saka, ja kādam no jums trūkst gudrības, lai izlūdz no Dieva, kas viņam dod bagātīgu un bez pārmetumu, un tā viņam tiks dota. Lūdzu gudrību no Dieva, kādā veidā tev tikt ar to visu galā, jo nevar tu tik galā viens pats aizmirst šīs te domas, mani mīļie un dārgie brāļu māsas, kas tagad sēžat vieni paši. Netiksit jūs vieni paši galā, jūs tā arī sēdēsiet tajās vietiņās savās, iesildīties mājās vai nezinu, kur vēl tur, kādā draudzē vai kur, bet tu esi apmierināts tur sēžot. Ja neesi apmierināts, meklē tie, kas dziet uz priekšu, kas cīnās un dara, ar kuriem tu kopā vari dalīties priekos bēdās, ar kuriem tu kopā vari lūgties, ar kuriem tu kopā vari darīt to, kas tev patīk. Meklē viņus. Kas tev liec to darīt? Sātans, iesit viņam pendeli pa pakaļ, un viņš aizlaidīsies no tevis. Padzen, un viņš bēgs no tevis, tā stāv rakstīts. Jo ir nolikti no Dieva tie, kas saprot garīgās un fiziskās lietas, kas ir izgājuši tam visam cauri. Lūdzu, nāc, un mēs dalīsimies ar ko protam, ar ko esam izgājuši cauri. Un tiešām mēs zinām, ko runājam. 1. Korintiešiem 12,8 saka, vienam caur garu tiek dot gudrības vārdi, citam tanī pat garā zinātnes vārdi. Lūdzu, takšto ir šie cilvēki, tā kā ir lūk šie cilvēki, kas ir izgājuši tam cauri, ne jau tikai, un vēl iet, protams. Bet tev līdz viņiem vēl tālu iet, tu vismaz sasniedz to, kas viņam ir. Un tu jau būsi uzvarētājs. Vispirms meklē viņa vārdā. Nesaprot viņa vārdā, meklē tos, kas saprot. Ej pie mācītāja, ej pie līdera garīga. Ej, neviens tev neliedz. Ja tu nevari atrast tur, kur tu tagad esi, meklē to, kas sapratīs tevi. Kāpēc jūs domājat, daudz brāļu māsas aiziet no Dieva un aiziet pie Sātana, ko? Kāpēc? Pasakat man lūdzu. Kāpēc, ka viņi atrod tur atbildes savas. Kas tu pa līderi, ja tu stāv priekšā un nevar iedot atbildes saviem brāļiem, māsām? Tad tu neesi savā vietā, meklē savu vietu un nebojāt citiem, tu atbildēsi Dievu priekšā par to, ka tu esi kādu sabojājis. Vai nav laiks mest to visu pie malas un tiešām būt uzmanīgiem un nevis kā bērniem uzvesties, ka man tas tik vienkārši jādara? Meklē apmierinājumu savai sirdī. Un tu būsi apmierināts. Un tad, ja tu būsi apmierināts, tu apmierināts to, kam ir jābūt apmierinātam. Vienkārši sistēma, nekādu grūto sistēmu Dievs nav mums iedevis. Viņš visu ir vienkārši iedevis mums. Un tās ir muļķības. Neko es saprast nevaru. Tātad tu pats esi sarežģījis to visu. Vienkārši un skaidri. Dievs ir tik vienkāršs, tāpēc viņš nāca pie nabagiem. Kāpēc viņš nāca pie nabagiem?
Tāpēc, ka tie bija vienkārši. Un viņš stāstīja visu līdzībās. Mēs ar te nerunājam neko pārdabisku, ko nu tagad tu saprast nevarētu. Jā, meklē tos, kas ir gudrāki par tevi, kurus tu uzskati par gudrākiem, kur priekš tevis ir autoritāte. Nevis tie, kas nav, tu tāpat nedzirdēsi to, kas nav tev autoritāte. To, kas tev priekš tevis nav čempions. Jēkab 5.16. Izsūdziet citam savus grēkus. Aizlūdziet cits par citu, ka to pat dziedināt. Daudz spēja taisni cilvēka lūgšana, darbodamies savā spēkā. Lūdzu, kur Dieva vārds saka, Jēkab 5.16. Meklējiet tādus brāļus un māsas, kuri palīdzēs jums, kuri aizlūgs par jums, kuri paskaidros, ko darīt dotajā brīdī. Pamācīs, kā tev rīkoties, kur tev iet, ar ko tev iet, kādēļ tev iet. Sātans jūs māna, ka tagad tu tiksi galā ar visu. Man bija, ar ko es vakardien parunāju ar vienu cilvēku. Es tikšu galā. Viņš zina, cik gadus jau tiek galā ar to. Jau gadiem. Es jau sen no tā esmu izlīdis ārā, viņš vēl tanī dzīvo. Un viņš tikai saka, tikšu galā. Tā nav taisnība. Tie ir meli, sātana vistīrākie meli. Pašā dzīves beigās tu tiksi galā. Ja netiksi nekad, viens pats, tā arī dzīvosi. Protams, tā ir tava izvēle. Bet Dievs saka, ir izvēle. Meklē, kas meklē, tas atrod. Dārgie brāļi māsas, vai jums ir tādi palīgi? Vienkārši jautājums. Vai arī tādi, kas vēd prom no Dieva ir jums? Ko? Kādi tā jums ir blakus? Jo, ja tavs draugs neved tevi pie Dieva, no viņa apziņas, tātad viņš vēd tevi prom no viņa. Te nav lielas izvēles, te tikai ir divas izvēles. Tiec galā, brāli, māsa, ar to, kas tev ir apkārt. Tas ir pirmais padoms jums. Jūs esat apstīšies, kas jums apkārt pa cilvēkiem ir. Ar kādiem jūs sarunājaties, ar kādiem jūs tusējat. Nē? Tad sāc skatīties. Tādā gadījumā mums ir jāatrod tādi draugi, jo stāv rakstīts tādi draugi, kas ved pie Dieva, tādi draugi, kas jūs cels un nevis iestums vēl dziļāk. Iedos jums slikto informāciju, ka viss šī pasaulē ir tik lielos mēslos, ka tagad tu dzīvo vienos mēslos un netiec ārā no viņiem. Tie ir vislielākie meli. Redz, kur pirmais psalms 1.6. Svētīgs tas cilvēks, kas neseko bezdevīgo padomām. Lūdzu, pirmām kārtām, vai tev riņķī ir kristieši, brāļi, māsas, kas tevi ciena, mīl un kur tev ir. Arī, ja tev brālis un māsa neciena, nemīl, atstāja viņu. Ir laiks pienācis, ka tavs laiks ar viņu ir beidzies. Atstāj to draudzi, atstāj to vietu, ja tu nejūties tur normāli. Kam tu tur atrodies? Priekš kā? Priekš tam, lai naudiņu nestu. Un tas ir viss. Tu esi apmierināts tur. Ne? No ko tu tur dari? Uzdos šo vienkāršo jautājumu sev. Šodien būs daudz jautājumus uzdot. Atbildiet uz viņiem. Un ja jūs pusi no viņiem atbildēsiet, jūs jau sapratīsiet, kur jūs atrodaties. Savā laikā mēs uzdevām ar šos jautājumus sev. Nec staigā grēcinieku ceļus, vēl jau vairāk, ja tu staigā grēcinieku ceļus, tu piekrīti viņiem un dari to, ko viņi dara, tu piekrīti viņiem. Tādā gadījumā tu nemaz neesi ar Dievu. Nec arī sēž paļātāji pulkā. Lūdzu. Bet kam prāts saistās pie tā kunga baušļiem, kas dienām un naktīm domā par viņa bauslību, lūdzu, pie tādiem jāiet mums ir. Visiem, kas ne par ko citu nerunā, ne par ko nerunā, kā tikai par Dievu. Zinat, mēs bijām aizbraukuši te ciemos. Jā, patīkam bija satikties, bet mēs nebijām pilnīgi apmierināti ar to, ka mēs nevarējām parunāt par to, kas mums vairāk ir vajadzīgs. Jā, mēs cienam viņus, jā, mēs mīlam viņus, bet mums nekā kopēja nav. Šeit ir šī te dilēma un šī te problēma, ka ja jūs esat ar
ar neticīgajiem, un jūs varat ar viņiem sarunāties un sēdēt dienām ar viņiem. Man žēl tevis, brāli, tu esi sen aizgājis no Dieva jau. Sen esi prom no turienes. Ja tu esi apmierināts tajā vietā, kurā tu atradies ar nekristiešiem, kuri teikts, nesēdi ar viņiem. Bet sēdi ar tiem, kas tev var celt un vest uz priekšu. Ja tu to dari, tev jau ir jautājums, vai tu neesi jau pārāk tālu aizgājis prom. Tā, bet kam prāts saistās pie tā kunga bausliem, kas dienām un naktīm domā par viņa bausliem. Tāds ir līdzīgs kokam, kas stādīts pie ūdens upēm, kas savus augus nes pareizā laikā un kam lapas nevīst. Lūdzu, tie ir tādi koki, zaļojoši koks, apsties, ja viņš ir pie ūdens upēm, ka viņš ir skaists, ka viņš ir smuks, ka viņš ir zaļojošs, ka viņš ir spēcīgs. Tas vien liek domāt, kāpēc viņš tik skaists, kāpēc viņš tik smuks. Te ir domāts par brāļiem, māsām, par tiem, kas iet par Dievu. Kāpēc viņš tik smuks, kāpēc viņam viss veicās. Jā, varbūt neizskatās viss tik smuki. Varbūt viņš arī pat tev blakus stāvot un nejūt no viņa neko. Bet tu sāc ar viņu runāt, un tu redzēsi, kādu zeltu viņš nes. Tev būs uzreiz izmaiņas tavā dzīvē. Tāpēc tādi čempioni ir vajadzīgi tev. Ne tādi ir bezdievīgie. Lūdzu salīdzinājumi, 2 salīdzinājumi. Tālāk es neizlasīju. Viss, ko viņi dara, tam labi izdodās. Redzat, jūs visu redzat, viņš labi izdodās. Viss labi iet uz priekšu. Viss notiekās. Ar mani darbā tāpat ir. Ar mani grib vairāk strādāt nekā citiem. Kāpēc? Tāpēc, ka ar mani labi viss izdodās. Lūdzu. Kāpēc? Tāpēc, ka tā arī ir. Te nemaz nav jāliela man sevi. Es zinu, ko es daru. Un kas ir ar mani? Ne tādi ir bezdievīgie. Tie ir kā pelavas, ko vējš aizpūš projām. Cik ilgi tādi ar tevīm ir? Kamēr tev labi, tevi viņi arī ir ar tevi. Kad nav viņi aizpūsti, tiek prom. Saku, es tevi nepazīstu. Nu, ko tu tiec pats galā? Ko tu piesējies man tagad? Es tev varu palīdzēt, man pašam problēmas pilns. Lūdzu, tādi būs tavi draugi, tādi ir tavi draugi. Nestāst, ka ja no 1000 un miljonus ir viens, kas tev var palīdzēt, tad tas ir labi. Tev plusiņi jāieliek. Tāpēc bezdievīgie nepastāvies tiesā, nedz arī taisno draudzē grēcinieki. Jo tas kungs pazīst taisno ceļu, bet bezdievīgo ceļš ved uz postu. Lūk, kāpēc ir jānes sava nasta, kāpēc jāiet pie Kristus, un kāpēc labāk iet grūtumā ar Kristu, nekā iet ar pasauli. Iet ar nekristiešiem, iet ar tiem, kas vēl nepazīst Dievu, un kam viņš nav vajadzīgs. Un kurš sūta tevi prom ar savu Kristu. Nu, viņš ir kā pelavs, viņš ir kā bezdīgo ceļš ved uz postu, viņš aizvedīs tevi uz postu, agri vai vēl, dārgais brālu, māsa, tu dabūsi aiziet no Dieva, jo tev būs izvēle. Labi, ka tu izvēlēsies Dievu, bet biežāk notiek otrādi, jo vieglākais ceļš ir vieglāks. Vieglākais ceļš ir grēka ceļš, tāpēc ir teikts, plats ceļš, pa viņu viegli iet, bet viņš novedīs tevi. Kur? Elle, vai ne? Tālūk, šaurais ceļš ir šaurs un grūts, nav teikts, dārgais brāl māsa, ka viņš būs viegls. Nekas nebūs viegls. Šī psalmā mēs redzam visas atbildes. Kur mums jābūt un kur nav jābūt. Jo no tā ir atkarīgi mūsu nākotne. Bet mēs darām tā, kā teikts, vai ne? Mēs darām, kā teikts. Mēs darām tā, kā Dievs saka mums. Dari to vai dari šito, dari tā vai dari šitā. Viegli dzīvot, ja tu sāc klausīties Dievā un dzirdēt viņa balsi, svēto garu dzirdēt. Lūdzu. Tev izvēle, tev jātiek skaidrībā. Tu esi tur, kur tev jābūt vai nē, kā mēs runājām jau. Pirmais mūsu darbs ir tikt ar sevi skaidrībā. Kādu krustu nest, vai Jēzus, vai pasaules. Un tā ir katra cilvēka personīgā izvēle. Ko tu nesīs, vai Jēzu, vai pasauli? Es atstāju šo jautājumu aktuāli. Katra cilvēka dzīvē. Nobeigumā teikšu no Bībeles šos vārdus. Es šodien 5. mūža 30:19 ir teikts. Es šodien piesaucu debesis un zemi, kā liecinieku pret jums, kā lieku jūsu priekšā dzīvību vai nāvi. To saka Dievs jums katram. Svētību vai lāstu.
Tad, izvēlieties dzīvību, dzīvību, dzīvību. Kad dzīvotu gan tu, gan tavi pēcnācēji. Lūdzu, redz, kur Dievs, viņš iesaka, jā, viņš dod tev brīvu izvēli, bet viņš iesaka tev dzīvību. Un es arī iesaku tev, dārgais brāl, māsa, dzīvību. Jo dzīvības ceļš ir labākais. Lai arī kas ar tevi notiktu, lai kurā brīdī tu nomirtu, lai kurā brīdī tev notiktu kaut kas, tev vienmēr ir cerība, tas ir viņš. Tu zini, ka tu nomirdams aizies uz turieni, un nevis pēkšņi nomir, un tev nav kur iet, tu aizēji uz zelli. Tās ir briesmas. Un to mēs negribam pieļaut neviens savās dzīvēs. Vēl viena lieta, kuru mēs izdarīsim tiem, kas ir dzīves kungu Jēzu Kristu, aizlūksim par tiem, kas grib samierināties ar Dievu. Mēs aizlūksim tieši šī brīdī par tiem, kas tiešām vēlas pieņemt Jēzu Kristu kā savu kungu un glābēju. Mēs šeit esam tikai tāpēc, lai palīdzētu jums, kas vēl stāv izvēles priekšā, vai tu gribi būt ar kungu, vai tu negribi ar kungu būt. Mēs piecelsimies visi, lūdzu. Un palūksim kopā par šiem, mēs aizlūksim par šiem brāļiem, māsām, par šiem cilvēkiem, kas nav samierinājušies, vai tas, kas ir pazaudējis Dievu, vai tas, kas tiešām vēlas pieņemt. Visi runājat ar mani kopā, mani dārgie, kas tu skatāties mūs. Mīļais Dievs, tu esi svēts, bet es esmu grēcinieks. Es tevi lūdzu, piedod manus grēkus. Es ticu, ka tavs dēls, Jēzus Kristus, ir manis dēļ miris pie krusta, lai izpirktu mani ar savām asinīm. Es ticu, ka viņš cēlās augšā pēc nāves, un tagad ir mans kungs un pestītājs. Mans Dievs stiprini manu ticību, ienāc manā dzīvē un pārveido to, palīdz man nākt tuvāk tev un tavai draudzē. Es pateicos tev un slavēju tevi, mans Dievs, Tēvs, Dēls un Svētais Gars. Un viss teica, amen. Mēs pateicamies arī par to, mēs pateicamies arī par to, ka šeit esam sanākuši šī rītī. Paldies, ka tu mums devis esi šo nastu, ka mēs varam uzņemties tavu nastu, Jēzu, ka mēs varam iet ar tevi kopā un stāvēt vienmēr izvēles priekšā, vai izvēlēties labu, vai izvēlēties ļaunu, vai izvēlēties dzīvību, vai izvēlēties nāvi. Mēs pateicamies, kungs, ka tu arī skaties uz mūsu dzīvēm, ka tu esi pielicis mūsu sargeņģeļus, ka tu esi devis katram no mums cerību, dzīvību un brīvību tu esi devis mums, jo tu esi Dievs, kam ir patiesība, ceļš un dzīvība. Paldies tev, kungs, mūsu brīnišķīgais Dievs, mūsu brīnišķīgais Tēvs, svētīts tu esi, svētīt tavs vārds, kungs, mēs pateicamies par to, ka tu ielika katrā mūsu sirdī sapratni un domāšanu, kā un kur virzīties, kur un uz kurieni iet, mēs pateicamies tev, kungs. Halleluja, Jēzus vārdā, un visi teica, amen. Vēl viena lieta, mums 10. tiesas un ziedojums savāksim, kam ir. Amen līdz ar to šorīt. Uz redzēšanos līdz nākamajām reizēm.